Nu ko, esu pie pieturvietas, ja, kaut kur te jau zemāk, jā, ja, tas jau vairs neatceru. Laikam zemāk vēl, jā. Tad būs pieturiņa. A, jā, zemāk. Īstenībā. Tas tā liekas, kad tik īsti skalni, bet man tā liekas, ka zemāk būs jāiet. Un kādi jums te taisa mājas, būna reklāmas ir un tom līdzīgi. Ja nē, mēs jau esam klāt. Jo es gribu iziet īstenībā tai vietai, kur es griezos lejā uz mājām. Jā, tas kaut kur tad bija pietur, un tad mēs no tejienas brauksim uz mājām. Te kaut kur jābūt pietur. A, rekur arī. Tur rekur, rekam pieturi. A, nē, rekur. Aiziesim līdz pieturē un neiesim tieši pa Gaujas kalnu lejā. Iesim tur, pa veco taciņu, kur es agrāk dzīvoju. Jā. Tā kā aiziesim līdz pieturē, pastīsimies. Iedzersim kādu šļuku bērzu, bērzūdens. Jā, ierūtas tāds labs. Tā kā, o, kā Džieks Mauns kalnā malā ķets. Aha. Nu, pastīsimies, kas tur ir. Apsēdīsies. Tā, Gaujas kalns pietura. Nu, mēs tuvojamies Gaujas kalnam. Aizdzer šļuku ūdens. Vot, reku mēs tā esam. Tā kā, nu ko, palicis ir mazliet. Šito pieturu mēs atpakaļ nāksim. Tad noiesim tur lejā. Kaut kā tā. Vēl mazliet un mēs esam pie mājām.